Re, viss ēters ir te! Daudzviet Latvijā šovakar iedegti ugunskuri, un Latvijas cilvēks sildās atmiņās par izšķirīgajiem, valstiski svarīgajiem un tik ļoti saliedējošajiem janvāra dienu notikumiem. Barikāžu atceres 31. gada dienā viens no nozīmīgākajiem piemiņas pasākumiem Latgalē šodien notika Viļānos. Tur iesvētīja piemiņas zīmi, kas veltīta barikādēm un to dalībniekiem, jaunsargi deva zvērestus un skanēja pieredzes stāsti. Tieši viļānieši bija tie, kuri vairākas dienas atradās pie radio un televīzijas torņa Zaķu salā. Tas bija satraucošs, bet ļoti skaists laiks, kad bijām stāvs pie stāva, plecs pie pleca. Ar šādiem vārdiem jaunsargiem dodoties iedegt simbolisku ugunskuru, šodien Viļānos atklāts 1991. Gada barikādēm veltīts atceres pasākums. Godinot vecāko paudžu paveikto, Viļānu vidusskolas skolēni nodeva jaunsardzes zvērestu. Turpat blakus iesvētīta barikāžu piemiņas zīme. Latvijā tādu nav daudz, taču Viļānos tam pievērsta lielāka vērība. Šodien šitie ir 9. Piemiņas zīme Viļānos, ka šodien uzstādīta, kas, var sakot, atspoguļoja pagājušo godsimta visus tādus ievērojamākos notikumus. Barikāžu piemiņas zīmē iekļauti simboli par gaišo domu spēku, Latvijas karogu, kā arī radio un televīzijas torni Zaķu salā. Tieši šurp pirms 31. Gada devās Viļānu iedzīvotāji. Lai līdzinieki vairāk nesadomājās, ka barikādes ir Rīgas pasākums. Tas ir fiziski Rīga. Rīgā bija šie centri politiskie sakaru, vadības centri, informācijas centri, televīzija jāaizsargā, bet to darīja Latvija, to darījāt jūs. Bijām Zaķu salā televīzijas centru aizsargājām. Mēs bijām 5 dienas. Un tā pēdējā diena bija tas 20. Datums. Mēs braucām uz mājā un vakarā, kad ieradāmies mājā, dzirdam, ka Rīgā notika tie traģiskie notikumi, kur gāja bojā arī cilvēki. Barikādēm veltītā piemiņas zīme uzstādīta Viļānu vidusskolas pagalmā, un arī tam ir sava nozīme vēstures lapusēs. Viļānu vidusskolā barikāžu laikā bija sava veida štābs, kas koordinēja braucienu uz galvaspilsētu. Barikāžu dalībnieki atceras, ka tolaik pilnīgi sveši cilvēki kļuva par vislabākajiem draugiem. Redzēju, ka cilvēki cīnoja vecas tantenis ar pērādzeniem, tur bija varēja cimdus, zeķis dabot. Nuskaņojums bija, varētu sacīt, tāds diezgan pacilots. Tai pašā laikā nevarēja sacīt, ka nebija satraukuma, jo bruņu mašīna staigoja un vienu brēdi mums arī saka, tur rīt bruņu stotīsi rindā. Šodien Latvija neliela valsts, sova latviska. Par to es esmu lepnis. Tās ir neizdēšamas atmiņas, jo tā vienotības sajūta, tā kopības sajūta, ka mēs esam šeit ieradušies ar vienu vienotu domu. Mēs gribam savu neatkarīgu valsti. Mums nav ko likt pretī citu, kā tikai savu kailo dzīvību. Un to mēs pateicam visai pasaulē. Saka, ka tā esot Dieva dāvana, ka šī valsts tika nodibināta. Godinot iedzīvotājus par drosmi un dalību barikādēs, zemesardze, kā arī vietējā pašvaldība, pasniedz atzinības rakstus. Es piedzimu tieši vienu gadu pēc barikādēm, un esmu ļoti pateicīga visiem to dalībniekiem, kas šodien savā dzimšanas dienā vēstīt par Latgales nozīmīgākajiem notikumiem var un neatkarīgā Latvijā. Ausmas Prukte, Vitālijs Dudarenoks, Andrejs Mažāns, Latgales reģionālā televīzija.